Daugavas stadionā bija sapulcējušies 8086 visu līmeņu deputāti, no ciema padomju līdz PSRS tautas deputātiem. Sapulcē tika pieņemts aicinājums augstākajai padomei un tautai darīt visu iespējamo, lai ar demokrātiskām un nevardarbīgām metodēm panāktu Latvijas neatkarības atjaunošanu. Tas bija pēc augstākās padomes vēlēšanām, kur mēs ar lielām pūlēm tautas fronta tomēr bija guvusi panākumus. Un faktiski bija jautājums par to, par Latvijas ceļu uz neatkarību. Un tas arī bija galvenais pilnvarojums un galvenā doma šajā sapulcē, kad sabrauca visi deputāti, kuriem arī bija vēlēts mandāts. Jo Latvijas atšķirība no varbūt citām valstīm ir to, ka Latvijā faktiski pa priekš mēs ievēlējam pašvaldības. Un tā valsts atjaunošana faktiski sākās ar pašvaldībām. Demokrātiskās vēlēšanās ievēlētās pašvaldības savu vēlētāju vārdā deva augstākajai padomei skaidru norādi, kā rīkoties. Ja augstākā padoma nobītos un par neatkarības atjaunošanu nenobalsotu, tā zaudētu tautas atbalstu. Šai nozīmē pašvaldību balsojums bija izšķirīgs. Tā sajūtas vēl pēc 34 gadiem, jo tomēr tā mūsu 8000 vairāk deputātu, vietēju padomu deputātu balsis bija ļoti svarīga. Un mēs tad bija no katra rajona delegācija un rajona padomas priekšsēdētājiem bija šie paraksti tālāk jānodot prezidijiem. Iespējams, lielā sapulce bijusi Latvijas pašvaldību visaugstākā misija visā Latvijas pastāvēšanas vēsturē, uzskata tā brīža aculiecinieki. Mēs bijām drusku citādāk 90. Gadā, daudzējādā ziņā mēs bijām labāki 90. Gadā, nekā mēs esam tagad. Mēs bijām aktīvāki, ja? Mēs bijām atbildīgāki, ja? Un mums bija vairāk dūšas, ja? nekā šobrīd. Nu, tā, ja, tā izmantoja. Kādēļ tā ir man noticis tagad? Grūti pateikt, ir dažādi apstākļi, es mēģinu par to kaut ko teikt, droši vien mūs, teiksim, ar mūsu vēstures apziņas veidošanu ne viss ir kā vajag. Ja? Dienu, kad sanāca Latvijas tautas deputāta sapulce, devi arī par dienu, kas atvēra vārtus Latvijas neatkarībai. Madara Līcītīva, Arža Pickis, Latvijas televīzija.